Ukrainas situācija nevar apskaust, ņemot vērā tos geogrāfiskos apstākļus vienlaikus. Tauta, es domāju, ir gatava pretoties okupantu iebrukumam. Es domāju, ka mums ir ļoti atklāti jāsaka, Krievijas karaspēks ir okupanti, kuri šobrīd mēģina iekrot neatkarīgo Ukrainu. Putins ir slepkava, kurš cenšas arī par katru cenu nogalināt iespējami daudz cilvēkus, un mums ir attiecīgi jārīkojās. Es neredzu nekādu sataisnojumu šobrīd, kāpēc Latvijā būtu jāsaglabā Kremļa ietekme. Es neredzu nekādus argumentus, kāpēc Latvijā būtu jāpaliek kaut vienam Krievijas pilsonim, izņemot bēgļus. Ja attaisnojums kara sākumam ir Krievu aizsardzība, Krievijas pilsoņa aizsardzība, tad es neredzu, kāpēc mums būtu šeit jāuztur personas, kuras pavisam nesen ir ļoti aktīvi devušās Krievijas prezidenta vēlēšanām un balsojuši par to pašu Putinu. Tāpēc arī Saeimai un valdībai un dažādām institūcijām ir jārīkojas proaktīvi. Mums ir šī Kremļa ietekme Latvijā jāpārcēt, tostarp ir jāparedz, ka tiek anulēts visas uzturēšanās atļaujas, visas vīzas, kas ir izsniegts Krievijas pilsoņiem, bez izņēmuma izņemot kara bēgļus. Viss. Bet Jāni, bet piedodiet, es jums gribu prasīt, tomēr, ja es pareizi atceros skaitļus savā galvā, jūs varbūt zināt precīzāk, Krievija bija pēdējās desmitgadēs Latvijā izsniegusi pases līdzīgu procesu, viņa, protams, arī tā, nu, pašpazlinātajās republikās izdarīja. Apmēram Latvijas gadījumā 40 tūkstošiem pilsoņu, nu, gados vecu cilvēku, kas pats bēli lielāko daļu dzīves šeit ir nodzīvojuši. Šis, ko jūs sakat, neļaut viņiem vairs te uzturēties, nozīmētu, principā, deportācijas, un ļaujiet man atgādināt, tie bija tieši 40 tūkstoši, ko pirmajās deportācijās izved uz Sibīriju savukārt Staļins, un mēs to pieminam kā deportāciju, kā masu. Latvijai nav pienākums nerunājot muļķības, no. Latvijai nav pienākums uzturēt citas valsts pilsoņus šeit uz vietas. Tas nav pienākums, tās nav deportācijas, nejauciet tajā politiski represēto briesmīgo. Nē, es vairāk runāju par apjomu, ko jūs aicināt. Krievijas federācijas pilsoņi, kur šeit ienāc tāpat kā okupanti, šobrīd ienāk Ukrainā. Daudz no tiem ir bijušās militāra personas, viņu ģimenes locekļi, kas ienāca, lai okupētu Latviju savulaik. Ne, vienkārši, Jāni, bet ja mēs šobrīd radām sociālo spriedzi, lai ieņemtu Krimu savulaik, un šobrīd šādi pilsoņi arī aktīvi piedalās Ukrainas neatkarības sagrāvē. Mums nav pienākums turpināt izsniegt visas Krievijas federācijas pilsoņiem. Mums nav pienākums pagarināt uzturēšanās atļaujas arī Krievijas federācijas pilsoņiem, kuri aktīvi ir atbalstījuši to pašu Putinu. Mums nav tāds pienākums. Piekrītu, es vienīgi atgādinu, ka ir arī vairāki latviešu izcelsmes Krievijas pilsoņi, kur ir latviešu izcelsmes, un ja viņi, piemēram, gribētu izmantot tieši savu izcelsmi, savu dubultu pilsonības iemeslu, lai iegūtu Latvijā pilsonību un, piemēram, evakuētos no Krievijas, tad faktiski arī viņiem šobrīd šķērsot Latvijas robežu nozīmē pieprasīt Latvijas vīzu, un tādā ziņā mums jābūt laikam ļoti, nu, individuāli katru gadījumu izskatošiem. Jebkurā brīdī ir bijusi iespēja pieteikt par Latvijas pilsonu, un tāda arī saglabājās. Jā, jau 10 gadus jums taisnība. Tas nemainās pilsonības likumā. Es runāju par Krievijas federācijas pilsoņiem, kuri šeit uzturās un kurus arī Putins izmantoja kā argumentu, lai iekarotu šobrīd Ukrainu.